Tiem, kam dota iespēja radīt gaismu, tā ir jāstiprina, jāgodā un jānes citiem. Ar tik spēcīgu ideju cauri gadiem muzicē Allaž spožais koris Kamēr, kuru mākslinieckais vadītājs no jau gadu ir diriģents Jurģis Cābuls. Jaunā koncerta programma Jauna gaisma ir viens no radošā gada lielajiem darbiem. Tas, kas arī notiks šajā vasarā, būs pāris skaņdarbu un būs arī kāds skaņdarbs, kas kādreiz dziesmu svētkos ir skanējis. Mēs balstīsimies pamatā, protams, uz latviešu mūziku, uz to, kas uz tādu mūziku, kas, manuprāt, brīnišķīgi var parādīt šo jauniešu prasmes, spējas un filosofiju. Es vienmēr palikšu pie tā, kad jaunajiem pieder šodien, jaunajiem pieder rītdien un jaunie var ārkārtīgi daudz ko izdarīt, ja vien tu esi godīgs pret viņiem. Koncertprogrammā ietvert latviešu komponistu kora mūzika, skanēs arī pasaules kora mūzikas šedevri. Tos vienotā vēstījumā ar latviešu dzejnieku dzeju savijas aktrise Sandija Dovgāne. Mēs šodien mēģināsim, starp citu, ļoti pretrunīgo Imanta Ziedoņa dzejoli apliecinājums, kas ir Imanta Kalniņa mūzika, bet neprātīgi skaista mūzika, un, manuprāt, arī ļoti spēcīga vēstījuma. Man jau tuvs ir ļoti tas latviešu bloks, ko mēs izpildīsim, vai tas ir Pēters Vasks, kur divus skaņdarbus mēs izpildīsim, vai Imants Kalniņš un Leonīds Vīgners, bet, protams, arī lieli tādi ārzemju gari ir mūsu programmā, kas ir Dāvids Sandstrēms un Knuts Nīstedts, kas ir tādi jau laikmetīgās mūzikas pamatlicēji. Pēdējo 10 gadu laikā koris nav uzstājies baznīcās. Un jauna gaisma mūzikā skanēs 29. aprīlī Cēsu svētā Jāņa baznīcā, dienu vēlāk Rīgas Luteru baznīcā Torņakalnā un 6. maijā Dubultu evaņģieliski luteriskajā baznīcā. Pirmos koncertus diriģēs Jurģis Cābuls, bet Dubultu baznīcā koncertu diriģents būs Patriks Kārlis Stepe. Tas būs man pirmais koncerts, kur es viens pats tādus pilnas programmas koncerts ar jauniešu koru Kamēr izpildu. Mans personīgais viedoklis par to, kas ir Kamērs, tas noteikti nav kaut kāds slavas ideāls, uz ko tiekties vienmēr, bet drīzāk tās iespējas un saturs, kam mēs varam iziet cauri kā kolektīvs. Ļoti lielu ēteriskumu, tas ir tas, ko gribas, lai tas klausītājs pēc koncerta, lai arī viņš nezinās. Es domāju, gan jau, ka kāds ir apjautījis, cik lielu enerģiju tas jaudā, bet ļoti gribas, lai klausītājs aiziet veldzēts. Ilze Strenga, Igors Stāts, Latvijas televīzija.